Labvakar, turpinās dzīve pēc dziesmu svētkiem ar bagātīgu kultūras notikumu klāstu gan Latvijā, gan arī kaimiņzemēs. Un šodien Igaunijā sākas pasaules slavenās Jervī diriģentu dinastijas iedibinātais Pērnavas mūzikas festivāls. Un tradicionāli to atklās mūsējies Simfoneta Rīga koncerts. Šobrīd Pērnavā atrodas mans kolēģis Jānis Lācis, un es esmu pārliecināta, ka viņš noteikti varēs mums pastāstīt ko vairāk. Labvakar, Jāni! Labvakar, Liene! Jā, sveicēju no Pērnavas mūzikas festivāla, un kā jau tu minēji, arī tas ir Jārvī mūzikas festivāls, un tu arī minēji, ka Simfoneta Rīga atklāja šī vakara koncertu, šo te atklāšanas koncertu, un tādēļ esmu aicinājis Simfoneta Rīga mākslinicisko producenti, Baibu Kurpnieci, lai izstāstītu vienu interesantu lietu. Manuprāt, tas ir ļoti likumsakarīgi, ka tieši Simfoneta ir atklāšanas koncertā. Jā, es pilnīgi piekrītu, jo patiesībā Simfoneta Pērnavas festivālā jūtās kā mājās, tāpēc, ka mēs šeit esam jau piekto reizi un ar šo vietu mums saistās ļoti skaistas emocionālas atmiņas. Un vēl es domāju, tādā zīmīgā nedēļā. Pirms dažām dienām Latvijas prezidents devās savā pirmajā ārvalstu vizītē uz Igauniju, un savā uzrunā viņš uzsvēra, ka mums šajos nebūt nevieglajos laikos ir jāstiprina attiecības ar tuvākajiem kaimiņiem. Nu lūk, un mūzikā šīs attiecības ir pavisam dabiski veidojušās un veidojušās daudzu gadu garumā. Un Pērnavas festivāls ir ļoti labs piemērs tam. Lieliski, jā. Un par šī vakara programmu mazliet ieskicēt aicināju arī Simfoneta Rīga mūziķi Jānis Tafecki, programmā Mocarts, Haidns un arī Jārvī. Nu, kā tas saliekas kopā? Manuprāt, ļoti labi saliekas un izcilā Nēmis Jārvī vadībā tas izskanēs tik ļoti dzīvi, es teikšu, garšīgi un humoru pilni, kā jau tas Nēmēm piestāv. Es teiktu, ka arī Simfonietē Rīga ir ļoti liels saviņojums būt šeit uzaicinātiem un liels pagodinājums. Un šie skaņdarbi, kas ir izvēlēti, ir, es nepārspīlēšu, ja teikšu, vienu no sarežģītākajiem vispār klasicismu opusiem, ko spēlēt stīgām tieši. Un mums uzticās šie lielie diriģenti un šāda programma ir tāds liels žests un mums savukārt ir liels izaicinājums viņus nepievilt un darīt klausītājus laimīgus. To Simfoneta varēs darīt jau 18:00 vakarā, kad koncerts sāksies, un būs laimīgi tie, kas šeit Pērnavā varēs to noklausīties. Savukārt, tie, kuriem neizdosies būt šeit Pērnavā, piedalīties šajā atklāšanas koncertā, došu jums nelielu ieskatu par gan par visu festivālu, gan par koncertu jau tuvākajās dienās.